Tad jūs esat kas pa komandu, no kurienes? Mēs esam komanda Rubis no Rubens. Rubis no Rubenes, labi. Tad parasti, tā kā es runāju par dizainu, ir tā, ka man patīk, ka jūs parādat vienu uzdevumu, kurš jums vislabāk sanāk vai ir interesants. Man neinteresē rezultāts, var nokļūdīties. Man vienkārši tā kā vēlme redzēt, kas tiek darīts, kādā veidā, kāda doma un tā. Nu, tad mēs varētu parādīt uzdevumu, kas ietu gar bortu. Jā. Viņš pagrūst teleskopu un uzsist raķeti augšā. Jā, labi. Ceram, tā parādīt. Tad mums šeit ļoti vienkārši tā detaļa ienāk iekšā. Jo mums uzdevums ir aizstumt līdz galam, mums viņu atpakaļ nevajag. Mēs viņu atstāsim tur, tā ir laukuma pusē. Mēs viņu ļoti vienkārši nolīdzinām šeit uz otrās līnijas. Šeit tā Jā, uz robežas. Ir, mēs uz robežas speciāli taisījām tā, lai tieši būtu īstais augstums. Programma ļoti vienkārši braukt gar bortu. Kaut kur tālāk arī braukt? Mēs vēl taisīsim. Atvainojos. Es aizmirsu vienu lietu uzlikt. Nē, viss ir kārtībā. Mēs vienkārši nesen izpakojam robotu. Jā. Šeit uzliek to, lai pēc iespējas vienkāršāk būtu. Nu, pirmajā tajā uzrāvienā, kas viņam ir, lai viņš varētu uzrauties un nokrist zemē. Tā kaut kā. Jā, tāpēc viņš tā kā apstājās, lai... Un tad viņš paiet apakšā, un tur lēnām, perfekti atstumjās pret šejien un uzsit augšā. Un šeit ir mazs rats, kurš palīdz mājās tikt. Un tajā vietā mums ir tur nomērīts tā, ka vienmēr oranžajā paliek. Mums nav nevis nomērīts, bet šeit bija, jā. Viņš ieķerās šeit maksimāli, un viņš aizbrauc līdz galam, viņš mums tālāk netiek. Viņš atstumjās pa šejien un viss. Un tad ir nomērīts aptuveni tā kā uz vidiņu, tad bišķi kaut Precīzi, kāda... jā, mēs mēģinājām vairākas reizes, kamēr sanāca. Un tā būtu tā kā mums visstabilākā programma, kāda vispār mums ir. Kādas misijas jūs vispār esat izdomājuši pildīt? Pirmā misija, ko mēs laidīsim īstenībā, ir šeit. Mēs nolaidīsim to lejā, un pēc tam šo pa taisno. Jā. Sanāks tā, ka mēs brauksim gar bortu, pacelsim augšā. Varbūt arī var parādīt. Nav grūti mums. Jā. Un tai pašā brīdī mums būs vēl šeit ir vēl viens motors, kurš tai brīdī nositīs satelītu uz otru pusi. Nu, tos paneļus, jā. Tur ir satelīti. Kā jūs izvēlējāties, kurus uzdevumus pildīt? To lapaņam. To lapaņam. Mēs veidojam šādu grafiku. Šeit ir uzrakstīts priekš katras misijas, cik vajadzīgs laiks uzkrāmēties un cik pati misija arī prasa laiku. Un tad mēs saskaitījām, kas mums izdevīgākais punkts ziņā būtu. Un tad mēs vienkārši sataisījām šādus grafikus. Kā to laiku samērīja? Vienkārši mēs viens stāvēja ar chronometru, mēs ātri uzkrāmējām, izpildījām vienu misiju. Bet, kad mēs mājās vakar mēģinājām, sanāca vispār viss, ko mēs gribējām pildīt. 2 minūtēs izpildījām 200 punktus savācām, bet tas ir 3 reizes pēc kārtas laidām, viss perfekti sanāca. Jau atstrādāts. Mēs tā vakar pastrādājām. Vakar diezgan tā pastrādājām. Jūs arī šo te misiju bijāt pildījuši? Jā, mēs šo arī pildījām. Krāteri. Jūs tur tādu mazu riepiņu metāt pāri viņam, vai... Mums teikt, ir daudz, kas mainījies. Pēc tam izstāstīsim. Tad šeit ļoti vienkārši 2 četrkantainie ieliek iekšā, un mums atkal tikai misija viņu nogaidāt līdz turienei, atpakaļ mums nevajag viņu. Te sanāk, mēs viņu ratiņu te nav. Jā. Nē, viss labi. Tur nav jābūt. Nav jābūt. Kad mēs viņu noliekam pēc iespējas tuvāk līnijai, tādā mazā leņķī, bet ļoti mazā leņķī uz... Kā jūs izvēlaties to starta, to pozīciju? Pēc iespējas tuvāk līnijai, ļoti tuvu bortam, bet tā, lai nepieskars bortam. Nu, praktiski viņš iet pa melno līniju. Un programmā uzrakstīts tā, lai viņš drusciņi piespiežās pie borta, lai var noturēt taisnu trajektoriju. Un šī daļa sanāk, ka pabrauks, redzēs to viņu. Tā. Viss ir. Nu, labi. Tur varētu teikt, bet beres problēmas mums robots un citi laukumi, citi galdi. Ko jūs darat, lai minimizētu, piemēram, lai vienmēr ir kā paveicās?
Sacīts, vai pirms braukšanas ir acis patīra vēl pa galvu. Es vairs maksimāli proteinu. To vietu, kur braucam es vairs. Jā, pārlaižam vismaz ar roku vai... Visas komandas tā domā. Un galvi ir tik, cik ir. Mums tā kā būs jums, Jā, tagad. Kas tev? Bet mums ļoti precīzi nolaiž visu pusi un atbrauc mājās. Tā detaļa, kur paliek, tur paliek. Un tā detaļa parastākais paliek, ka tur. Bet kaut kas viņai nepatīk, kad nesanāk šodien. Kā jūs konstruējat šo te visu mehānisko pusi? Kādā veidā izdomājat, ka te kaut kādas riepas vajag? Vai... Riepa, piemēram, domāt atsvaram ir. Jo konstatējam faktu, ka ja šis nav, tad sanāk, ka viņš kritīs nost visu laiku. Motors nevarēs noturēt. Bet ja uzliekam riepu un asistēm pa šeien, tad uzreiz... Tā kā, lai motoram sanāk mazāk. Jā, tā... lai mazāk slodz motoram. Un arī, lai nesanāk tā, ka viņš nomet viņu uzreiz nost. Otrā programma ir vienkārši tieši tā programma, par kuru mēs runājam. Šis pats paliek. Mums ļoti vienkārši ratiņš. Pieliekam šeit. Un patiešām tur precizitāte liela nevajag. Mēs varam nolaist šeit, palaižam šeit. Un tad viņš sanāk, ka aizbrauc te. Bet viņam kustība ir tāda te, ka viņš nostīs uz leju un rats pārpos pāri šis. Un sanāk, ka misija izpilda. Neieskaitīsies. Es īstenībā skatījos, arī bija viena cita komanda, kas arī tā īpatnēji bija izveidojuši. Viņi bija aizveidojuši, ka aizbrauc otrā pusē, un vienu ratu pārbrauc pāri un atbrauc atpakaļ. Mēs vispār tur tajā sacensībās- aprakstā ir rakstīts, ka visam ir jāpāriet pāri. Un tad, piemēram, es varu paskatīties to ideju, Jā. vai es sapratu pareizi. Ir kaut kā šādi izskatās. Rekur, tas rats pārbrauc pāri. Jā, bet reāli tagad būtu tā, ka mēs ieskaitītu, ka viņš ir nolaists lejā. Un vajadzētu, lai kaut kas... Bet tas Jā, es sapratu to rate, to Mums arī būtību. pagājušajās sacensībās piebraucām no šejienes un pārmetām mazas ratiņas pāri. Jā, un tas ieskaitās. Tas ir tāpēc, ka jo tie ratiņi atdalījās no tā galvenā robota. Ar šī brīdī tas rats tiek turēts. Tur ir tas jautājums. Tas jāpiekorģē šeit. Jāatlaižas, viņš vienkārši brīvi aizvada. Viņš vienkārši rokadījās. Jā. Tas tāds iepriekšējais risinājums man šķita tādā ziņā. Bet, tā kā mēs reiz skatījāmies pēc laika, mums arī viena programma, ko mēs, piemēram, rītdien laidīsim, būs tā, ka mēs te brauksim. Un šeit tiešām atpakaļgaitā nolaidīsim lielus ratus, viņi pāripos pāri. Un šeit iemetīsim pelēko iekšā. Jā, un tas arī tad ieskaitās. Jā, bet to mēs rītdien taisīsim, rītdien mainīsim to lietu. Kādi vēl uzdevumi ir prātā bijuši? Un viens pēdējais uzdevums vispār, kur mēs taisīsim, tā arī programma saucās, viņu laidīsim visas reizes, viņa saucās Finish. Finish. Pagaid. Un tad, protams, viena programma, kur mēs savāsim šo, bet viņa ir tik vienkārši, ka, man liekas, nevajag viņu rādīt. Viņa vienkārši aizbrauc un savāc. Bet mēs noliekam, mums ir palaišanas laukumiņš maziņš, kurš te nāk, roboti noliek šādi. Viņš aizbrauc, viņam te bumba, viņš izmet bumbu, trāpu parasti trāpu, vai vidū, vai malā. Tad viņš brauc tālāk šeit, pagriežās, iestum līdz zaļiem, Cerams, noliek ūdens paraugu, pabrauc uz atpakaļ, braucot atpakaļ, viņš aizbrauc šeit. Tad viens jautājums, satelītam jābūt izstumtam šeit vai uz šaurās tās, jā. Uz šeit, uz divām līnijām? Nē, uz tā laukuma vidū Tad mums jāieliek, jā. Šeit jābūt. Jā. Un tad sanāk tā, ka mums robotam, ja mēs noņemtu šeit nost, mēs noliekam 2 satelītus virsū, braucot. Un robots finišē, šiem satelītiem jābūt ir apmēram uz kurām līnijām? Viņiem ir jābūt noliktiem uz matrača un jābūt uz tās pašas joslas. Uz matrača jābūt? Jā, nevar gaisā karāties. Es redzēju visur, ka karājās Viņi gaisā. arī nedabūja tad neko. Jā. Tā problēma Es zinu, ka būtu mums bija jāatrisina. cilvēki, kuri atstāja gaisā. Mēs sakām, Tā mēs problēma nevaram. būtu jāatrisina kaut Jā. kādā veidā. Bet nekas jums ir laiks domāt katrā ziņā. Un idejas ir, es Mums redzu, ir tur laiks viss domāt, jā. labi. Varbūt varat parādīt programmu, vai jums nav dators vai kaut kā.